Re, viss ēters ir te! Vai esat kādreiz secinājuši, ka darot ikdienas lietas, esat palaiduši garām kādu lielisku iespēju, kas varbūt būtu mainījusi jūsu iespējas un dzīves vērienu? Tieši mudinot nepalaist garām iespējas, ko sniedz Eiropas Savienība, ir sākta kampaņa jauniešiem acis vaļā. Tās laikā Eiropas komisija informēs par pašreizējām programmām un iespējām, ko finansē no Eiropas Savienības budžeta, kas ļauj studēt, strādāt, bez maksas iesaistīties kultūras un sporta aktivitātēs vai dažādos pieredzes apmaiņas projektos. Un mūsu studijā šorīt Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja Zāne Petre un arī Viktorija Tkačenko, kura piedalījusies programmā Erasmus Plus un ne tikai noteikti. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Zāne, gribētu jums vaicāties pirms citējot klasisku dzeju, ja? Cik daudz mēs viens par otru zinām, ja? Šajā gadījumā jūsu dati liecina, ka nedaudz vairāk nekā trešā daļa tikai jauniešu aktīvi izmanto Eiropas Savienības programmu un projektu piedāvājumu, bet cik daudz tad vispār zina, kā jūs teikt, un apzinās šo piedāvājumu, un cik daudz savukārt jūs zināt par to potenciālu auditoriju? Jā, nu es domāju, arī veidojot šo jaunatnes gadu, kura ietveros notiek šī akcija, arī tik apzināti jaunieši. Un es teiktu, ka diezgan maz jaunieši zina par šīm dažādajām iespējām un arī par šo projektu daudzpusību. Jo es domāju, ka tās iespējas ir ļoti plašas un dažādas, tikai katram ir jāatrod kaut kas, kas viņu tieši interesē. Kāds nāks, ka maz zina paši slinki meklēt vai arī tik sarežģīti atrodam tā informācija? Būtu vēl solīt atpakaļ, nezina paši, kas līdz galam paši interesē un tad jau ko tad tu meklēsi. Nu, tie projekti tiešām ir ļoti dažādi, sākot jau no visiem zināmajiem Erasmus Plus, tad ir tāda pat Erasmus programma jaunajiem uzņēmējiem, tad ir iespēja iepazīt Eiropu. Tā kā es domāju, vienkārši katram ir jāatrod tas, kas viņu interesē, un tad arī, protams, aktīvāk jāmeklē informāciju. Viktorija, jums ir pieredze ar Erasmus. Mazliet vairāk par to pastāstiet, lūdzu. Jā, labrīt. Man ir ļoti liela pieredze. Es sāku piedalīties Erasmus Plus projektos kopš 5 gadiem. Un tagad es piedalos programmu, kas saucas Erasmus jaunajiem uzņēmējiem. Es dzīvoju Spānijā jau 3 mēnešus. Un es darbojos kā brīvprātīga, bet man ir arī liela pieredze piedaloties Erasmus Plus jauniešu apmaiņās un apmācības kursos, kas ir domāti jaunatnes darbiniekiem. Bet droši vien bija taču pirmais kāds impulss vajadzīgs vai grūdieniņš citādi, nu tā uzreiz tajā vecumā pieteikties atrast. Kāds pamudinātājs bija aģents jūs dzīvē? Noteikti. Tā bija mana jauniešu organizācija, kur es šobrīd arī strādāju. Es saucas Young Folks LV. Un tieši organizācijas dibinātājs Aleksandrs mani mudināja pirmu reizi piedalīties jauniešu apmaiņa, kas notika Itālijā. Aha. Un nu, tās galvenās atziņas secinājumi par to, kāpēc tas ir vērtīgi? Varbūt tikai laiks iztērēts, zin, kā tā kāds provokatoris, kurētu vaicāt. Es teiktu, ka ir ļoti daudz ieguvumu. Noteikti uzlabojas angļu valodas prasmes. Es ieguvu arī jaunas kontaktus, jaunas draugus. Un arī uzināju par to, kas man tieši interesē un atradu savu sirdslietu, kas ir aktīvisms. Jā, nesen man sanāca, ka reiz dzirdēt fragmentu no intervijas ar Erasmus programmas dibinātāju pašu, ar šo kundzi, kura savulaik izdarīja kaut ko neticamu, neviens īsti nevarēja iedomāties, kāpēc jauniešiem kaut kur jābrauc kādam par to, kāpēc vispār ir jāmaksā, kāpēc ir jānodrošina kaut kas tāds, bet tagad šī kustība ir tik vērienīga un patiesībā tik daudz tādas labas un vērtīgas pieredzes dodoši. Jauniešiem varbūt mazliet Zani iezīmējiet, nu, kādas tad ir tās? Viens ir mācīties, otrs ir brīvprātīgi. Darbs. Kā ir ar finansiālo pusi daudziem noteikti interesē? Jā, nu šī Erasmus Plus, protams, ir, kā es teicu, viena no programmām. Un šogad arī jaunatnes gada ietveros bija plānots un tika palielināts finansējums par kopumā Eiropā par 8 miljoniem. Bet savukārt Latvijas gadījumā, ja mēs tā paskatāmies, arī ir finansiāls pieaugums. Un šobrīd mēs runājam jau par Erasmus un arī par solidaritātes korpusu programām kopā par 6,5 miljoniem eiro gada griezumā. Tā kā, protams, šeit ir mācību iespējas, studiju iespējas, ir iespējas veidot kopīgus projektus. Tieši šajā Erasmus savukārt par solidaritāti runājot, atkal ir virkni solidaritātes projektu vai humānās palīdzības projektu, kur ir iespēja iesaistīties. Tā kā ļoti, ļoti daudz dažādas iespējas. Un jā, šīs kampaņas ietveros tieši ir mūsu mērķis ir
parādīt, kādas ir šīs iespējas un, protams, iesaistīt daudz jauniešus un arī influencerus, kas tad varētu par to runāt un skaidrot šo savu pieredzi. Ok, jūs nedaudz arī iezīmējāt tad caur sociāliem tīkliem, caur influenceriem, es domāju par tiem kanāliem, jo daži jau varbūt teikt, un tā informatīvā draza ir tik daudz un tik blīva, ka tajā ar kvalitatīvu vai kaut kādu būtisku informāciju izlausties jau pats par sevi ir nopietnas darbs un uzdevums. Kā jūs tās acis vaļā plānojat atvērt? Kā līdz tām acīm tikt? Šajā gadījumā, jā, tā būs sociālo mediju kampaņa, jo tā noteikti ir labākais veids, kā aizsniegt jauniešus. Un jā, sadarbosimies ar virkni jauniešiem, kam jau ir šāda pieredze dažādās programmās un kas var būt šie iedvesmas avoti arī citiem jauniešiem. Jo, man liekas, tas labākais veids ir, ka cilvēki caur saviem stāstiem arī parāda to pievienoto vērtību, ko viņi ir ieguvuši. Bet jāiezīmē, ka jaunieši Erasmus izpratnē ir līdz 30 gadiem? Jā, un, bet katrai no tām programmām ir dažāds tas vecuma līmenis, piemēram, solidaritātes korpusu programmās atsevišķām ir arī līdz 35 gadiem. Tā kā iespējas ir ļoti plašas patiešām. Liels jauniešu diapazons, kas vēl būtu arī nosedzams. Kā jūs teiktu, vēlreiz varbūt Viktorija noslēdzot arī kā iedvesmotāji, iespējams, šajā acis vaļā kampaņā, kāpēc ir jauniešiem nu, tās acis vaļā svarīgi turēt un iesaistīties aktivitātēs, kamēr viņi vēl ir jaunieši, kamēr šīs iespējas dot? Es domāju, ka tā ir lieliska iespēja iepazīt Eiropu un Eiropas Savienību un arī atrast to, kas tev patīk un tevi uzrunā. Un arī domāt par to, ko tu varētu izdarīt Latvijā, atgriežoties no tā projekta, kā tu varētu to ieguldīt tas zināšanas Latvijas sabiedrība un arī būt pilsoniski aktīvs. Tā kā es domāju, ka tas ir noteikti tāda ļoti vērtīga pieredze. Jūs minējāt, jūs pat labam Spānijā pārsvarā uztraties, kā atgriežoties Latvijā savas iegūtās zināšanas varēsiet likt lietā? Es organizēju pasākumu ciklu par seksuālu izglītību, kuras es arī iedvesmoju Spānijā no tā. Es arī esmu aktīviste, un Spānija tiešām ir tāds piemērs, kur var paskatīties, kā tur notiek, kad ir situācija ar cilvēktiesībām, ar dažādību, ar atvērtību pret dažādību. Tā kā noteikti es planoju arī veidot izglītojušos pasākumus jauniešiem. Jā, nu Spānija, kas ir izteikti katoļa zeme, patiešām ir ļoti atvērta, un tā ir tāda ļoti pozitīva iezīme. Pašam jumtiņam, Zane, vēl tie, kas varbūt straumē sociālo mediju pamanīs acis vaļā, bet ja apzināti, klasiski, pēc vecās metodas, meklēt un atrast informāciju par to, kur tas viss ir vienu vietu apskatāms, izlasāms, varbūt sevi izvēlams. Eiropas komisijas sociālajos kontos, Eiropas Savienības mājas sociālajos kontos, un kas, man liekas, ir arī svarīgi, kad ir aicinājums iesaistīties visiem jauniešiem, kas vai nu agrāk ir piedalījušies kādā no programmām vai šobrīd piedalās, un arī dalīties ar šiem saviem stāstiem, jo tas beigās ir izaicinājums arī ar balvām. Un tas vienmēr kādu papildus āķīt noteikti.